Es vairāk fočēju prieka pēc, vienkārši gribējās piedzīvot, apskatīties to notikumu no malas. Bija ar paziņiem iespēja vienkārši piekļūt tuvāk organizatoriem, tur, kur nelaiž parastos mirstīgos cilvēkus. Bija interesanti apskatīties to atmosfēru. Izaicinājums lielākais ir smiltis. Tas viss lido pa gaisu un fočkiem objektīviem tas ļoti nepatīk. Tikko tas viss iekļūst kaut kur dziļāk objektīvā, pēc tam vienkārši jāizmet dārgs objektīvs fočuks un tādā garā. Tāpēc sāpīgi ir. Tādas fočēšanas tā būtu jābūt diezgan piesardzīgam un uzmanīgam. Mums bija arī paredzēts vairākas nakšņošanas tuksnesī, bet baigā augsti bija kaut kur pie plus trījiem, pie nulles naktī. Un tu visi pārsala un saprata, ka negribas šito un mēģinājām izmitināties pa viesnīcām. Tur katru dienu paziņo tādus fotospotus. Visiem ieliek divus spotus, kur būs pa maršrutu, kur būs kaut kas interesants. Un vadītāji paši, viņi, kad redz, kad reku cilvēki baši savācās, viņi speciāli uzgāzē kaut kādu triku uztaisa. Un lielākā savārijas arī tāpēc notiek, ka viņi grib izrādīties šovam, jo katru gadu jāpiesaist sponsori un vadītājs ir ne tikai jābūt profesionālim, bet jātais arī šovs un jāģenerē tā kā kontents, ko citi safočie, tāpēc viņi mēģina visādas interesantas lietas sataisīt, lai cilvēki no malas safilmē, saliek, bet citreiz arī var ļoti, ļoti smagi kļūdīties un nošķilt kādu tādu autiņu. Vēl man ir video ielikts Instagramā, kur dzeltenā mašīna aizlidoja. Tur uzreiz vienam ar mugurkaulu lūzums, otram kaut kas vieglāks ir, abus reiz ar helikopteru aizvedi šobrīd Vācijā un vienam operāciju tūlīt uz mugurkaulu. Tāda maza kļūdiņa vienkārši, jo ar to tuksnesi ir ļoti interesanti. Dienas vidū saule ir augšā zenītā un tu smiltīs reliefu vispār nejūti, neredzi neko. Un jābūt ļoti uzmanīgam, piesardzīgam, uztaisi mazu kļūdu. Mašīna lupatās. Tās mašīnas maksā no 500 000 eiro un līdz miljonam un pusotram miljonam.